Labrīt! Nedēļas nogalē un arī šīs nedēļas sākumā vakar ir bijis ļoti augsts, bet laiks ir bijis lielākoties saulains, un tie, kas devās dabā, tad varēja novērot ļoti daudz un skaistas dabas parādības, kā arī eksperimentēt. Es zinu, ka arī mūsu kolēģis pūtu ziepu burbuļus, es pati metu šos tad karsto ūdeni gaisā, bet tie, kas devās uz piekrasti, varēja novērot mežģīnas, kas izveidojušās pateicoties viļņiem un salam šādus te, gribētos teikt, astoņkā. Vai medūzes un arī bija vērojama kūciņas. Ledus pankūkas, tāda vesela ēdienkarte, bet uz galda vajadzīga arī ziedi. Un, kaut kas pēc hinkāla izskatās. Un šie lūk ir sarmas ziedi, kas nu jau ir krietni retāka dabas parādība, tā veidojas uz plēnu ledus, un tur ir vajadzīgi gan sāļi, gan baktērijas, un lēns vējš un arī sals. Tā kā, lūk, ļoti krāšņi dabas skati ir novēroti piekrastē. Mm. Nu, tuvākajās dienās jārēķinās, ka tik bargs sals nebūs, kļūs siltāks, bet nedēļas izskaņā atkal temperatūra pazemināsies. Un šajā nedēļā bieži uz autoceļiem veidosies aplidojums, un arī šajā rītā autovadītājiem ir jābūt īpaši piesardzīgiem, jo daudz vietu Latvijā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, ceļi ir slīdeni, aplidojuši un gaisa temperatūra vēl daudz vietas svārstās nedaudz zem 0 grādiem. Gaisa temperatūra piekrastē šobrīd ir nedaudz virs nulles, tur tā ir ap plus 1, plus 2 grādiem, citviet 0, mīnus 4 grādi, bet zemākā temperatūra Latvijas austrumos. Pūš lēns līdz mērens ar rietumu puses vējš, mākoņi ir daudz un arī dienas laikā mākoņienāks laiks saglabāsies Latvijas austrumos. Tur mākoņi arī atnesīs nelielus nokrišņus, galvenokārt slapju, sniegu un tāpat iespējam arī atkal. Bet tur pretī rietumos starp mākoņiem brīžiem uzspīdēs saule un līdzīgi būs arī valsts centrālajā daļā. Maksimālā gaisa temperatūra šodien salīdzinājumā ar vakardienu nu jau būs par 20-25 grādiem augstāk un tā sasniegs 0 plus 3 grādus. Vietām austrumos termometrs tabiņš vēl dienas laikā svārstīsies ap mīnus 1 grādu. Rīgā šī diena aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem gaisa temperatūra galvaspilsētā ap 0 plus 1 grādu. Arī diezgan mākoņains laiks, bet brīžiem starp mākoņiem izsprauksies arī kāds saules stars. Savukārt turpmākajās dienās liels izmaiņas laikapstākļos nesagaidīsim. Visā valstī vēl aizvien turpināsies atkusnis, vienīgi vietām Vidzemē gaisa temperatūra vēl pazemināsies līdz mīnus 3 grādiem naktī. Būs jūtams brāzmaināks vējš un vietām sagaidīsim gan slapju, sniegu, gan arī lietu, un tāpat arī atkal un autovadītājiem, kā arī kājām gājējiem jārēķinās, ka šajā nedēļā bieži veidosies aplidojums. Bet jau nedēļas izskaņā temperatūra atkal pazemināsies un sagaidīsim salu.